Pirmo reizi Latvijā notika festivāls, kura ideja ir atspoguļot kopējo urbānās kultūras attīstību Latvijā, meklēt un parādīt jaunos un talantīgos. Skatieties, kas norisinājās šovakar šeit, klubā Essential The City pilsētas kultūra vidas festivāla noslēguma pasākumā. Kā jums radās ideja organizēt pilsētvidas kultūras festivālu? Ir tā sanāca, ka mēs gadiem ejot esam rīkojuši ļoti daudz pasākumus, kuros ir ļoti daudz elementu bijis savstarpēji nesaistīti, bet viss, kas to pilsētu vidi raksturo, ir bijuši iesaistīti dažādos mūsu pasākumos, un radās ideja to visu apvienot vienā pasākumā, kas līdz šim nebija darīts. Kādas iespējas tiek sniegtas jauniešiem piedaloties šādā pasākumā? Ko viņi no tā iegūst? Vispirmām kārtām tā ir kaut kāda iespēja sevi izpaust, publiski. Droši vien pašam katram savu atrast novērtējumu. Kā jūs vērtējat faktu, ka video, kas tika iesūtīti, bija 14 pēc skaita, savukārt, fotogrāfijas iesūtīja vairāk kā 50 autori? Es domāju, fotoaparāti ir krietni vairāk cilvēkiem Latvijā, kas varētu to nodarboties. Tas nenozīmē, ka varbūt visi ir profesionāli fotogrāfi, bet tas ir tas rezultāts, jo arī video, lai apstrādātu, ir vajadzīga daudz dārgāka tehnika un vairāk darba arī ieguldīt pie tā procesa. Ko jūs ieteiktu jaunajiem censoņiem, kas vēl varbūt tikai domā, fotografēt vai filmēt? Es neteikšu tādas profesionālas ieteikumus, bet varbūt tādu vissvarīgāko ir ticēt sev un sekot savam mērķim. Ja mērķis ir radīt labu mākslu, tad novēlu to darīt ar panākumiem. Pilsētvidas foto kategorijā pirmo vietu ieguva Ģimane, bet otro un trešo attiecīgi Taņa Arka un Anna. Savukārt pilsētvidas video kategorijā uzvarētāji bija Cēsu grēks, aiz sevis atstājot Antonio un IHC. Года 3, наверное, или 4 назад я попал на мероприятие такое по хип-хопу соревнования. И там была видеокамера достаточно неплохая. Он меня попросил там поснимать. И как-то так мы решили поснимать все это и поставить на сайт. Так пошло. Так я... видео в основном с танцами все связано. Сейчас, думаю, может какой-то экстрим еще. Попробовать скейтборд там. Откуда тебе появилась идея этого видео? Этого? Как видео? Смотрел всякие разные другие клипы. То есть там видеоролики музыкальные, где люди про хип-хоп в основном, которые там на улице, фильмы посмотрел там. То есть люди танцуют на улицах просто на фоне каких-то урбанистических пейзажей, решили тоже там сидели, пошли, давай тоже сделаем там. Друзья мои, хип-хоперы. Вот так и решили сделать ролик. Как тебе нравится этот фестиваль? В общем, нравится. Да. Не знаю, конечно, может быть, у нас такая публика не особенно такая, как сказать, эмоциональная. Так несколько все сдержано. В общем, все нормально.